Reizs nav studijā, viņš jau ir devies pēc kols. Kols meklējumos, jā. Jā, bet ir daži cilvēki un liels bars ar cilvēkiem, kas ir dzēruši šampānieti. Un Rodrigo Abols, U20 izlases viens no līderiem, pie mums studijā. Laikā. Apsveic tevi ar to medaļu. Paldies. Diemžēl tev neizdosies uzspēlēt elites divīzijā junioros, jo tas ir kaut kas ļoti liels hokeja. Varbūt daudzot citos sporta veidos tas ir nu tā, bet junioros hokejas laikam tas ir... Kanādā, jo īpaši, kur tu spēlē, to novērtē. Jā, šogad es par to pārliecinājos, spēlēju Portlandā, ka tur cilvēki tiešām mīl junior hokeju, un tas arī bija iepriekšējā gadā, ka Kanāda tur vinnēja savās mājās Toronto priekšā, tā kā žāl, ka nesanāks. Mēs tev sagaidījām ar īpašu dziesmu. Kas tā pat dziesma bija? Tā bija mūsu uzvaras dziesma, pēc katras uzvaras čempionātā viņi skanēja, tā kā vārdi simpātiski bija uzvarēji, un tāpēc arī mēs tādu izvēlējāmies. Un tu biji komandas galvenais DJs? Jā. Okay. Parasti ap jauniešu turnīriem, sevišķi hokejā U18 U20, nekās, nu, kad mēs esam, vai nu tur esam jau ilgi, vai arī neesam tur bijuši, nu, nemaz. Trīs gadus mēs nebijām iekļuvuši augstākajā divīzijā, tad jūs to paveicāt. Kas ir šo piecu spēļu perfektās bilances galvenais nu, vaininieks? Treners, jūs, apstākļi? Es domāju, visi kopā komanda un visi mēs ļoti labu darbu veicām. Viss tika sagatavots jau sākot ar ozolniekiem, ar ozolnieku pilsētu, ozolnieku hālu, visu ēdināšanu, dzīvošanu bija augstākajā līmenī, un tad viss turpinājās ar treneru darbu, kā viņi sagatavoja mūs, un tad mums bija tikai jāiet un jādara tas, ko viņi mums lika. Kur uzvaru tu vērtē visaugstāk, kad jūs sapratāt, šis ir mūsu čempi? Tā kā Štāls teica, tikai loģiski, ka labākā komanda uzvarēja, jūs ģenerālmenedžers Juris Štāls, bet varbūt nu bija tas lūzums droši vien, kad jūs... Man personīgi likās tā uzvara par norvēģiem bulīšos. Nu jā, bet es domāju, vispārīgi es personīgi pat diviem gadiem nebija ne U18, ne U20 vinnējis Norvēģis. Tā kā tā bija pirmā reize, kad oficiālā spēlē vinnēja Norvēģis, un tad es jūtu, ka mēs... Ka mēs būsim elitē šogad. Labi. Pēc jaunā gada Latvijas hokeja federācija lems par lielo izlases treneri. Jums Beresņevs bija galvenais treneris, un viņa vārds tagad sāk figurēt kā iespējamais jaunais treneris lielā izlasē. Ko viņš iedeva jums? Kas ir tas, ko tu vari izcelt? Es domāju, viņš mums deva pārliecību. Viņš visu laiku teica, ka mēs esam laba komanda, mums vienkārši jāiet un jāpierāda. Viņš ar saviem vārdiem mūs pārliecināja, ka mēs to varam un mēs to gājām un izpildījām laukumā. Tev šis gads ir bijis pietiekami liels Raibās kompānijās, tu esi uzspēlējis gan pieaugušo hokejā, gan junioru. Apskatāmies varbūt, kā tev tīri statistiski šo sezonu ir gājis, kā tev iet Kanādā junioros, kā tev gāja pasaules čempionātā. Kā tu pats vērtē savu iejušanos tajā hokejā? Nu, kā teikt, lielais pasaules čempionāts man iedeva, kā angliski saka, reality check, cik tālu es īstenībā esmu no tā lielā pieaugušā hokeja. KHL viss bija forši, bet atkal es tur spēlēju pa malu, un pa malu spēlēju vieglāk nekā pa centru. Tā kā čempionātā es spēlēju pa centru, un tur bija visas augstākās elites uzbrucēji. Tā kā sagādāja man pilnas grūtības, kas arī atspoguļojās laukumā, kur bija tādas pozicionālas kļūdes, kas novērtās uzreiz ar ripu mūsu vārtos. Tava VHL līga ir top 3 junior līga pasaulē, bet ja mums tā nu, grūti salīdzināt, kas ir labāks, kas ir sliktāks, bet ja tava šī komanda spēlētu pret pagājušā gada Rīgas Dinamo, kurš uzvarētu? Es nezinu, kāda bija pagājušā komanda. Nu, pagājušajā gadā viņi bija ļoti spēcīgi uzbrukumā, viņi aizspēlējās līdz konferences finālam, bet nu, es tomēr domāju, ka Dinamo, jo tas līmenis tomēr ir augstāks nekā. Bet tas junior hokejs ir tuvāk pieaugušo hokejam nekā Eiropas junior hokejs? Es domāju, ka jā. Daudz cilvēku, pirms es ilgi domāju, vai braukt vai nebraukt suriem, daudz cilvēku, ar ko es runāju, teica, ka tieši VHL ir vistuvākais hokejs pieaugušajiem, no kura nu, Rīga. Rīgā arī tavs tētis bija tuvāk. Kā tagad tiek padomu doti? Telefons? Caur FaceTime, Skype, telefons, viss jau grūtāk, savādāk jau nevar. Tagad tad neesmu redzējis viņu jau pusgadu un vēl pusgads jāpagaid, kad viņam un man veiksies sezona. Tā kā tiek izmantots ar telefonu un internetu starpniecību. Apskatām video. Tev pāris tevi šīs sezonas goli no jau pieminētās kontinentālās hokeja līgas, kur pirmais gols iekrita, ja nemaldos, pret ko? Tieši tā. Viets jau tikai ir, grūti nav atcerēties. Arī Latvijas izlasē pierakstījies pēc tam pārbaudes spēlēs un galgalā arī piemēroja arī Vancouver's Canucks kreklu pirmsezonas nometnēs. Kurš ir no šiem visiem trīs pirmajās ripas vārtu gūmiem visi īpašākais priekš tevim emocionāli? Laikam jau Dinamo, jo Dinamo un izlases, es teiktu, bija pirmie divi Dinamo bija
īstā čempionāta spēle, regulārais čempionāts. Vēl tobrīd mēs cīnījāmies par play-off vietu un likās, ka tas reāli palīdz komandai. Nevis to numuru eju nacitu kā jaunais kā pieteikumā, bet izlasē atkal tomēr tā ir lielā izlase un vienmēr ir gods spēlēt izlasē, bet Vancouverā, protams, NHL komanda smugs krēkls, vai ne? Smugs krēkls, viss forši, bet tā tikai ir tā sauktā jauno spēlētāju spēle, tā kā, protams, atzīmēties bija forši un patīkami tur atstāt kādu savu nospiedumu, lai viņi varbūt tā šovasar atcerās. Ko viņi ir atcerējušies? Zinām, nu, ka tur gandrīz jau viss ir uz dēlnes, tuvāk skautiem, tuvāk aģentiem. Tev ir zvanījuši, īziņas ir bijuši e-pasti. Ir gan viņi, gan citas komandas arī. Kā tas izpaužās? Var kaut kādu konkrētu piemēru, jo būtībā tas arī kaut kas varbūt jauns ir tev? Jā, tas man personīgi ir kaut kas jauns. Parasti bija ar e-pasta starpniecību, taču tur viņi visi ir klāti katru spēli. Var pat liekas vistālākajā pilsētā man pat bija likās, kur tā Kanādas varbūt tās mazliet nekurienas vidus. Man treneris atnāca pasauc, reku tev gaida viens cilvēks un bija jāiet jārunā. Mēs runājam par Mika gadījumu, Indraša gadījumu un šīm sankcijām. Un es negribu nekādā gadījumā, lai tu kaut ko saka par to, bet tavs ceļš, tu uzspēlē pieaugušo hokejā, labi apmaksātā līgā. Un tagad tu esi aizbrauc uz junioriem, kur tev maksā kaut kādu kabatas naudu, vai tas ceļš ir tas pareizākais un arī tiem čaļiem, kas nākais tevis varbūt no jaunības hokeja Latvijā, neiesprūst varbūt šeit ar cerību uz to pirmo kontraktu? To grūti pateikt. Tu esi izdarījis pareizo izvēli par sevi? To mēs redzēsim pēc pāris gadiem, bet to tāds pareizais ceļš, manuprāt, nav, jo katram cilvēkam ir būt pareizajā vietā, pareizajā laikā. Es nolēmu, ka tieši kā augkā spēlētājiem būtu labāk tur un spēlēt daudz, nevis varbūt tās neizvēršās tik labs gads, kāds bija pagājušajā gadu beigas Dinamo, un es nespēlēju tik daudz. Tā kā tieši tajā izaugsmas ziņā man likās, ka labāk būtu braukt uz Ameriku un spēlēt tur un daudz, un mācīties un augt, un būtu tuvāk tam lielajai skatuvē nekā palikt šeit. Taustoties ap tīlā aģentu bitēm, kas ir tev apkārt, cik tu tālu un arī no savas varēšanas tur esi no NHL? Nu, pret NHL spēlētājiem nav sanācis uzspēlēt, bet tieši tajā Vancouveras nometnē bija interesanti pastīties, cik es tuvu vai tālu esmu no tiem, kas ir draftēti un kas ir parakstīti. Un man personīgi likās, ka nav nemaz tik tālu, bet tieši, kad sākās sezona, es saprotu, ka tā sezona tur ir grūta un NHL ir vēl grūtāks. Mums ir 72 spēles. Tur ir jābūt gan fiziski, gan morāli gatavam dienu iekšā un dienu ārā. Tā kā nu, man liekas, ka tu fiziski esi lielāks kļuvis, atceroties tev no pagājušās gadu. Mēs tev novēlēsim visu labāko arī nu, sezonas turpinājumā un arī nu, tad jau jāceļ tā latiņa vēl augstāk. Paldies, ka atnāci. Paldies, ka veltīji šo laiku, ka divas dienas Latvijā un atnāci pie mums. Paldies jums.